lai īsteni izprastu sērijas Dobele, tā ir mana pilsēta būtību, protams, vajag ieskatīties tajā, kas īsti stāv aiz Gold Barbell. Ļoti aktīva persona, kura ir redzama ļoti daudzos Gold Barbell sižetos un kura to kanālu ir attīstījusi tik tālu, cik tas kanāls ir, ir persona ar vārdu Ivars Cīruls. Ivars Cīruls arī bija tur tajā populārāko dobelnieku sarakstā un samērā nesen viņš savā Facebook lapā, kur viņš kā savu uzvārdu pat sauc Gold Barbell, rakstīja par to, ka kāds Brigznas kungs konkrētāk ir izrādījis nepatiku pret Gold Barbell sižetiem un viņš tur esot pārjautājis, kā tas tā nākas, tā ir. Un secinājums ir bijis tad tāds, ka nu, tas Brigzna ir partijā, jaunajā konservatīvajā partijā un tāpēc viņam ir kaut kāda antipātija pret spridzānu. Un šādai antipātijai nav vietas. Vienkārši nav vietas visā tai Gold Barbell universā, jo tas ir nu, pozitīvisma universa, un viņi vienkārši priecājas par to, kas ir. Viņi sporto un darbojas, un lai arī tā būtu. Ivars Cīruls izlēma šo Facebook sarakstu izdzēst, jo, nu, Brigznai tur arī bija pretarguments pret viņu ierakstu, un tas pretarguments arī saņēma šādu tādu atbalstu, un, nu, viņš padarīja to ierakstu publiski vairs neredzētu vismaz. Cilvēkiem, kuri nav ar viņu draugos, varbūt kaut kāds ļoti tūs cilvēki vēl var redzēt. Bet lai tā būtu, tas nav tas izšķirošais. Tas izšķirošais ir tas, ka tas Cīruļa pārmetums pret Brigznu arī attiecas uz viņu pašu attiecībā uz Dobeles pilsētu, jo ja mēs ieskatāmies tajā Gold Barbell video kanāla saturā, tad mēs redzam, ka Dobele viņus agrāk pilnīgi neinteresēja. Tur bija visādi ceļošana, sportošana, lai izdodas sportā Cīruļa ģimenē, tur nav nekas slikts. Bet Dobele viņiem nebija tāda liela tēma. Es domāju, ka tā sērija nebūtu tur tik pozitīva pret vietējo varu. Nebūtu tāda kā maigā propaganda, ja Ivars Cīruls to negribētu. Tā nostāja daļēji ir saprotama, jo viņš tātad Ivars Cīruls ilgu gadu garumā ir organizējis daudzus dažādus sporta pasākumus. Ja viņš kaut kā naidotos ar Dobeles novada pašvaldības vadību, tad tāda pasākuma organizēšana būtu vienkārši apgrūtināta. Bet šeit tagad nāk tas paradoks. Jo kaut arī Cīruļa kungam ļoti patīk, acīm redzot, Dobeles novada pašvaldību. Viņam nepatīk tas, kādā stāvoklī Latvijā ir ceļi. Viņam nepatīk arī OIK. Runājot par ceļiem, ir skaidri arī saredzams, ka jau tā sāpe viņam ir sen. Kādu laiku apkaļ viņš brauc uz Krieviju. Tur ir sižets un nosaukumi. 9. maijs, Krievija. Viņi tur brauca gan no sportot sacensībā. Bet tas sižets jau sākas ar to, ka viņi iebrauc Igaunijā. Viņi pārbrauc tieši pāri Latvijas robežai, jo viņi brauc uz Sankt Pētersburgu. Un tur jau Cīruļa kungs sāk jau lamāt Latviju. Skarbu un sevišķi Latvijas ceļus. Saka, ka nu, Latvijā ceļi pavisam briesmīgi un Igaunijā pavisam forši.
dodamies uz Krieviju. Beidzot varam izvilkt kameru un kaut ko uzfilmēt, jo esam iebraukuši Igaunijā. Ir normāls ceļš, mūs vairāk nekritie godīgi, bet šo ceļu braucu pirmo reizi un sapratu, cik Latvijā ir sūdīgi ceļi. Čau visiem mūsu Latvijas satiksmes ministriem, jūs esat baigi cool, jūs esat savā vietā. Iespējams, ka jums pa nozagto naudu ilgi dzīvosiet un laimīgi. Mēs esam iebraukuši Igaunijā un tiešām vairs nejūtam, ka mēs braucam pa ceļu. Varam parādīt nedaudz. Ir pilnīgi jauns asfalts. Un īstenībā pat Latvijā tos nevarētu nosaukt pa ceļu, tas ir ārumi tādi. Un diez vai mūsu satiksmes noteikumi strādā uz ārumiem. Jo it kā ceļu grāmatiņā rakstīt, pa ceļu ir jābrauc 90, bet cik daudz jābrauc ir pārumiem. Nu lūk, Igaunijā tiešām ceļš ir interesants, bet labi. Es esmu Latvijā pats personīgi braucis arī pa labiem ceļiem. Nevar dalīt tajā konkrētajā punktā Cīruļa kungu skatījumu. Bet nevar vienkārši tā teikt, ka Gold Bardel ir tikai pozitīvisms. Gold Bardel sižetos ir arī bijusi skarba kritika un ir arī bijis politisks saturs. Konkrēti ir kritizēt Latvijas valdību. Tas paradoksālais gan ir tas, ka Zaizemnieki aptuveni 15 gadus bija pie varas. Tikai kopš pagājušās saimas vēlēšanas tas viss izmainījās. Viņi faktiski atbild par to, kādā stāvoklī ir valsts ceļi. Tā ir kā viņam patīk spridzens, kurš ir Zaļo un Zemnieku savienības un ir pat Latvijas Zemnieku savienības valdē. Tad viņš ir atbalstītājs tam, kā valdība dara. Bet Ivārs Cīruls neatbalsta to, kā valdība dara. Kaut arī viņš atbalsta, acīm redzot, Andreju Spridzānu, kurš atbalsta visu to valdības kursu. Papildus tam, viņš sūdzējās, ka viņam mašīna ir ļoti netīra palikusi, jo viņš ir braucis pa kaut kādu grāns ceļu un ielika arī fotogrāfiju no nosmērētas mašīnas. Un tur, protams, man rodas jautājums, vai tas tiešām bija valsts ceļš, vai tas bija pašvaldības ceļš. Jo ja mēs paskatāmies uz statistiku oficiālo, tad mēs redzam, ka savalkot valsts ceļus un pašvaldības ceļus kopā, tie grants ceļi tomēr ir vairāk pašvaldības pārziņā. Aptuveni 75% no ceļiem, kur ir valsts vai pašvaldība pārziņā, ir pašvaldības pārziņā. Un tikai 25% ir valsts pārziņā. Jo valstī pārsvarā pieder visi lielie autoceļi, kur ir asfalti. Tā kā Cīruļa kunga kritika varbūt ir arī vērsta pret to pašu Spridzānu. Jo Dobeles novadā ar tiem ceļiem ir kā ir. Viņi nav Dobelē ideāli. Kaut arī Dobelē ir, protams, posmi, kur ir ļoti labā kārtībā, bet ir arī posmi, kur ir briesmīgi. Bet ārpus Dobeles arī ir daudzi grants ceļi, te Dobeles novadā, kur brauciens var izvērsties tāds, kāds Cīruļa kungam viņš beidzās. Jā, lūk, tāpēc ir tas paradoks viņam, bet kā viņš pozitīvs cilvēks, bet tādā kaut kā paradoksāli. Redz, paldies, ka skatījāties.